Gandrīz visas iespējamās tēmas – pensiju indeksācija, demogrāfija, emigrācijas mazināšana un atbalsts jaunajām ģimenēm. Tas ir galvenās jaunās valdības prioritātes labklājības jomā. Līdzinējo ministri Ilze Viņķele nu nomainīja Uldis Augusts no Zaļo un Zemnieku savienības, kurš iepriekš jau bijis atbildīgs par labklājības jomu, un viņš šobrīd arī mūsu studijā. Labrīt, Augurkungs! Vai tas, ka vēlēšanu gadā viena no jaunās valdības prioritātēm numur viens ir pensiju indeksācija, ir tikai sakritība? Faktiski jau tas bija plānotais arī budžetā, 14. Gada budžetā. Šobrīd tas, kas ir rakstīts deklarācijā līdz 1. Martam, ir jāizstrādā visa tā kārtība, kā notiksies rudenī indeksācija, papildus patēriņa cenām vai inflācijai, papildus vēl daļa no algu pieauguma indeksa, kas ir jāizstrādā tehniski līdz 1. Martam jāiesniedz ir Saeimā, lai var sagatavoties, jo šeit ir jāsaprot tas, kad VSA ir jāsagatavo visas sistēmas, lai viņi laicīgi var izmaksāt arī cilvēkiem pensijas pēc indeksācijas. Līdz ar to, nu, tas ir pirmais darbs, kas jau šobrīd ir jādara, lai tieši tehniski sagatavotos. Protams, es izrunāšu vēl visu šo indeksāciju, cik tā ir pareiza un kāda ar pensionāru federāciju. Es jau šodien tikšos ar federācijas vadītāju, lai tie ir tehniski saprast, kā mēs strādājam, lai varētu konsultējoties ar pensionāru federāciju un ar visām pensionāru apvienībām arī pareizi izvirzīt šo indeksāciju, kas būs rudenī. Nesen ziņās mēs stāstījām par to, ka pensiju indeksācijai pagaidām vēl nav atrasta visa nepieciešamā summa, aptuveni 1,6 miljonu eiro vēl jāatrod. Kur jūs redzat tās iespējas atrast šo vēl nepieciešamo summu? Jā, es domāju, ka nav nekur nemētājs viņu neatrod. Šeit ir tā lieta, kad ir speciālais budžets, kur visas mūsu iemaksas, kas nāk no sociālās apdrošināšanas iemaksām, sadalās. Daļa pensijām, daļa veselībai, daļa bezdarbam. Līdz ar to ir jāskatās, kā pildās šie budžeti, kā izdevumi budžetām iziet. Un līdz ar to ir vienkārši jāsabalansē un jāpārdalas starp šiem kontiem, lai to indeksāciju varētu veikt. Ja, protams, ekonomika mums turpina attīstīties, pieaug mums, teiksim, to nodokļu maksātāju skaits, kas maksā no lielākām algām, nevis tā kā šobrīd ir līdz 39%, kas maksā līdz minimālajai algai vai no minimālās algas nodokļus, kas nu, ir vissliktākais rādītājs starp visām Baltijas valstīm. Bet tādēļ iespēju, nu, lai nodrošinātu pensiju indeksāciju, iespējams, kaut kādu citu veidu atbalstu varētu tikt samazināt? Nevis samazināt, to es saku, kur nepildās, jo ir tā, teiksim, ja samazinās bezdarba līmenis vai samazinās to bezdarbnieku skaits, kas saņem pabalstus, līdz ar to arī ietaupās līdzekļi. Šeit ir jāskatās gada griezumā, to precīzi varēs pateikt pēc kaut kāda pirmā pusgada. Bet atgriežoties pie tā jautājuma, ko es jums uzdevu sākumā, nu vai jūs tiešām gribat sacīt, ka tas, ka šā gada rudenī ir gaidāmas Saeimas vēlēšanas, neatstās nekādu iespaidu uz valdības darbu turpmākos mēnešus? Kādā ziņā, nu, jo īsti šī valdība ir nolēmusi to, ka mēs strādājam, tie uzdevumi, kas ir deklarācijā, ka tie ir jāpilda, protams, paralēli vai šobrīd ir jāstrādā pie rīcības plāna, kā tie deklaratīvie uzdevumi vai deklarācijas uzdevumi tiks arī pildīti. Un to, ko ir valdība apņēmusies, pirmām kārtām nevērt vaļā budžetu, un līdz ar to šī, nu, diezgan sarežģīts uzdevums, protams, ir šī apstiprinātajā budžetā arī visas tās vēlmes, kas deklarācijā ieliktas, izpildīt. Bet, nu, nav neiespējama lieta, un tīri reāli, nu, izskatās, kad var izpildīt lietas. Nu, iespējams, ne viss izdosies, bet, nu, būs jācenšās. Kuras varētu būt tās lietas, kuras noteiksim, būs svarīgākas, jo mēs arī vakardien šeit pat studijā runājām ar Straimas kundzi, un viņa atzina, ka tiešām deklarācijā iekļautie uzdevumi ir ambiciozi. Nu, tas, kas ir, manuprāt, arī viens no uzdevumiem, kas ir deklarācijā ierakstīts, kur ir vairāk ministriju sadarbībā, tā skaitā Finanšu ekonomikas ministrija, ar jauno to attīstības finanšu instrumentu, kas ir pārveidot bijusī hipoteku banka. Līdz ar to par šo atbalstu pirmā mājokļa iegādēm jaunajām ģimenēm. Nu, tas būs tāds uzdevums, droši vien, ko neizdarīs, bet kurš ir jāsakārto tehniski un dokumentāli, lai uz to varētu virzīties, teiksim, ar 15. Gada budžetu. Tad, kad jaunās iniciatīvas nāks uz 15. Gada budžetu, bet šī valdība, nu, tie ir tehniski gatavos tehnisku projektu, jo mēs zinām, ka ir Saeimas vēlēšanas. Bet visas tās iestrādes droši vien, ka jāieliekas, ko pēc tam pārņems nākošās valdības, kas turpinās to darbu.
Kā jūs vērtējat jūsu priekškājais Ilzes Sviņķeles, nu, sauksim atstāto mantojumu, vai jūs redzat, ka tur kaut kas iestrādēs būtu maināms vai ne? Es domāju, ka iestrādēs nav maināms. Labklājības ministrijā, manuprāt, ir bijis labums tas, kad ir visu laiku bijusi pēctecība, kad visi tie iesāktie darbi ar visu samazinājumu, kas bija 9. Gadā vai arī tā izstrādātā speciālā budžeta sakārtošana ir turpinājusies. Arī šogad mēs redzam, kad piemaksas pie pensijām ir no pamatbudžeta, nevis no speciālā budžeta, kas nekad nav bijis paredzēts tur arī. Nu, kas ir virzīts uz to, lai sakārtotu speciālo budžetu. Protams, ir vēl tie darbi paralēli, kas jādara, ja mēs esam pacēluši pensionēšanās vecumu, mums jādomā par tiem cilvēkiem, kas pirmspensijas vecumā, ja viņi izkrīt no darba tirgus, kādā veidā mēs varam valsts nodrošināt, lai cilvēki nepaliek bez iztikas līdzekļiem, lai viņi var nostrādāt to atlikušo laiku līdz pensijas vecuma sasniegšanai. Tāpatās man personīgi liekas, ka ļoti liels uzsvars ir jāliek uz tieši jauniešu nodarbinātību, gan prakšu vietām, gan tīro nodarbinātību, jo viens ir akadēmiska izglītība, otrs ir pieredze, iemācīšanās pieņemt lēmumus un pastāvīgi strādāt. Nu, tāpēc mums ir diezgan liels arī tas salīdzinoši citām Eiropas valstīm jauniešu bezdarbnieku skaits, kas nevar iekārtoties darba tirgu. Un tas ir uzdevums, pie kā ir jāstrādā. Mēs redzam, ka būs arī Eiropas Savienības atbalsts visām šīm jauniešu sevišķu programmām. Es arī, manuprāt, 10. vai 9. gads tas bija, kad ar Austriju noslēdzām līgumu par sadarbību, jo Austrijā ir vismazākais, teiksim, bezdarbnieku skaits starp jauniešiem. Viņiem ir interesantas dažādas programmas. Arī šobrīd Labklājības ministrijā ir saskaņošanā Eiropas komisijā dažādas nodarbinātības programmas. Jo, nu, lai mēs nodrošinātu pensijas vecumā tiem cilvēkiem, kas mums ir pensijā, to visu atbalstu saņemšanu, teiksim, arī pienācīgas pensijas saņemšanu, mums jānodrošina līdzsvars, lai tie strādājošie spētu nopelnīt tiem, kas ir pensijā, tos līdzekļus. Līdz ar to, protams, šeit ir demogrāfijas jautājums, šeit ir reimigrācijas jautājums, šeit ir nodarbinātības jautājums, ekonomikas jautājums, kas tāds liels kompleks. Un droši vien viena pat Labklājības ministrija arī to neatrisinās. Jā. Man jau gribētos redzēt, ka šī valdība ir tāda sadarbība starp ministrijām, kad mēs tiešām redzam visu to attīstību kompleksu, un ka mēs varam iet uz priekšu un arī parādīt cilvēkiem, kad ir kaut kāda stabilitāte valstī, kad mēs esam droši par to speciālo budžetu, kad, ja mēs šobrīd maksājam, tad mums tas pensijas būs arī nodrošināts vecumdienās. Un tie jautājumi, kas jārisina. Oblikums vēl viena ļoti tāda svarīga tēma. Es domāju, ļoti lielai sabiedrības daļai atbalsts jaunajām ģimenēm. Viņķels kundze arī pagājušā gada beigās bija liels diskusijas ar vecāku organizācijām. Vai jūs vērtējat, kā jūs vērtējat šobrīd atbalstu jaunajām ģimenēm? Vai tas ir pilnīgs vai būtu vēl papildināms ar nezinu, skaidru naudu vai kaut kādiem nu, pakalpojumiem varbūt? Gan naudu, gan pakalpojumiem droši vien tas ir kompleks risinājums. Galvenais nodrošināt to ģimenēm ar bērniem, it sevišķi, kā mēs redzam arī pēc statistikas, ka mums ir nepilnās ģimenes ar bērniem, tuvu nabadzības slieksnim vai to sasniegušas, kā arī daudz bērnu ģimenes. Līdz ar to arī tāpatās ir kompleksi pasākumi, kam ir jābūt. Protams, sadarbībā arī ar pašvaldībām, sabalansējot pašvaldību maksātos pabalstus, tāpatās arī valsts sociālos atbalstus, kur ir jāsadarbojas ar pašvaldībām, lai mēs saprastu un noteikti tas, kas deklarācijā arī viens no punktiem ir rakstīts par to minimālo slieksni nepieciešamo, kas cilvēkiem ir vajadzīgs. Un šeit ir liela sadarbība ar pašvaldībām, lai mēs nodrošinātu to personu loku, kas būs iekļauts. Protams, tam visam ir arī finanses apakšā. Līdz ar to arī jāskatās par tām jaunajām iniciatīvām, kas uz nākamo gadu varētu būt, un tās iestrādes ir jāieliek, lai to visu nodrošinātu. Tāpat mums arī daudzās lietās šobrīd trūks nauda gan tiem sociālajiem pakalpojumiem, kas ir sociālo palīdzības likumā par, teiksim, černobiliešiem, par represētām personām, kur pilnībā neizpildu tos visus nosacījumus. Jā, bet šobrīd ir vienošanās, tad šā gada budžeta ir vienošanās, kad neaiztiks, manuprāt, nu, tas arī it sevišķi vēlēšanu gadā, kad ir divas vēlēšanas, tas tikai prātīgi, jo pretējā gadījumā varētu parādīties dažādi populistiski piegājieni un saplosīt to budžetu, ar kuru pēc tam iespējams jāstrādā nākšajai valdībai pēc vēlēšanām, nu īsti pareizi tas nav. Nu, es kā finansis ekonomists domāju, ka nu,
tā nedrīkst darīt. Kā jūs saredzat tās attiecības turpmākos mēnešus valdībā, ņemot vērā reformu partija arī ir nedaudz pamainījušas lēmumu pieņēmēja lokus, vai viņi tagad ir kļuvuši kareivīgāk un cik uzticam tad būs Zaļo un Zemnieku savienība? Kas attiecās uz valdību, es domāju, ka valdībā īpaši problēmas nevarētu būt, jo tas ministru sastāvs ir pietiekoši pieredzējis. Arī grūtos brīžos, kad mēs bijām krīzes apstākļos, kas būs Saeimā, man ir diezgan grūti pateikt un prognozēt. Katrā ziņā to, ko es teicu arī, kad mēs rakstījām koalīcijas līgumu vai sadarbības līgumu, ka nu, es negribētu, lai būtu tādi kašķi, kādi viņi bija līdz šim, kad arī publiski viens uz otru apsaukājās vai teiksim, kritizē citu darbu. Un tad tie visi jautājumi ir izrunājami iekšēji un tad virzīties to, lai mēs te sabiedrības acīs arī izskatāmies daudz maz iedzīgi kā valsts vīri. Jā, paldies Augļa kungs. Tātad rīt panorāmas studijā bija labklājības ministrs Uldis Augulis.